Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šobrīd esmu Saeimas namā un uz sarunu esmu aicinājusi Saeimas deputāti Jāni Vitenbergu no Nacionālās apvienības. Labrīt! Un viens no darba kārtības jautājumiem ir par saules paneļu izmantošanas regulējumu jaunu. Tad ko paredz šī norma? Kāds būs no tās iegums mājsaimniecībām? Labrīt, tad jā, sākumā par šiem grozījumiem elektroenerģijas tirgus likumā, tad nu, pozitīvais šie grozījumi viesīs skaidrību jau esošajām mājsaimniecībām, kuras ir izvietojušas saules paneļus, un tas skaits tiešām ir pēdējos gados stipri pieaudzis, jau tuvu 20 tūkstošiem mājsaimniecības ir izvēlējušās spērt šādu soli, ja, un tad līdz 2029. Gadam šī sistēma darbosies, ja tur bija zināmas neskaidrības, un tad tie steigi galvenie jaunumi, ko paredz šī jaunā sistēma, ja tad tā būs iespēja izvietot saules paneļus kaut kur laukos, lauka reģionos, kur ir vietas vairāk, ja, un šo saražoto elektroenerģiju patērēt pilsētā, dzīvojot dzīvoklī. Otra ļoti svarīga lieta, ļoti liela daļa no mūsu mājsaimniecībām, vairāk kā 60% dzīvo dzīvokļos, tādās mājās, kur ir vairāk kā 10 dzīvokļi, ja, un tad arī šeit būs iespēja uz šo māju jumtiem izvietot saules paneļus un tos proporcionāli patērēt, ja. Tā kā varbūt par to negatīvo aspektu, tad atbildīgā ministrija diezgan vāji nokomentējuši šīs maiņas, arī tie noteikumi jau bija jāizstrādā stipri iepriekšējā Saeima jau bija lēmusi par šiem uzlabojumiem, ja, un te ir zinām kavēšanās, un arī sabiedrība ir bijusi gan satricināta par to, kad ir ieviest jauna norma par 20%, ja, kas ir saražot no kopējā gada apjoma, ko varēs nodot, tas būs slieksnis, ko varēs nodot elektroenerģijas tirgotājiem, ja, bet tur, nu, komisijā arī deputāti jautāja, kas tad uzraudzīs, kāda notiks tālāka darbība, nu, atbildīgā ministrija atbildēt nevarēja, tad arī, nu, tas būs, es domāju, Saeimas pienākums nākt talkā un uz nākamajiem lasījumiem šos priekšlikumus sniegt un skaidrību sabiedrībai sniegt. Cik sarežģīti būs cilvēkiem saņemt atļauju, lai varētu, piemēram, daudz dzīvokļu nama jumtu uzlikt šīs saules baterijas? Nu, te būs ļoti svarīgi arī, kā atbildīgā ministrija izstrādās ministra kabineta noteikums. Ja tas ir bijis arī tas galvenais kavēšanās iemesls līdz šim, jo iepriekšējā Saeima lēma, ka jā, šīs ir atbalstāmas iniciatīvas. Bija termiņš iepriekšējā gada jau februāri, šī gada februāris, kad šiem noteikumiem bija jāstājās spēkā, ja, jo nu, te laiks ir ļoti svarīgi, jo nu, katra mājsaimniecība var kļūt energo neatkarīga, izvairīties no dažādām šīm cenu svārstībām. Ja, un arī mums kā valstī ir ļoti svarīgi, ka mēs vairāk šeit uz vietas saražojam elektroenerģiju, lai kļūtu energo neatkarīgi, ja, jo šobrīd mēs vairāk patērējam nekā saražojam un līdz ar to rodas dažādas cenas svārstības. Vai ir plānot domāt, kā jūs minējāt, ka varētu uzstādīt lauku zemīti uz lauku zemītes šo saules baterijas un izmantot, piemēram, Rīgas dzīvokļu elektroenerģiju? Vai tas arī būs, piemēram, vienam Latvijas iedzīvotājam viegli risināms jautājums, kā šo visu salāgot? Nu, tādēļ ir šī sistēma, ja, jo iepriekšējā esošā viņa nerisina šos jautājumus. Ja, un arī citur pasaulē ir šādi risinājumi. Un, mums lielai daļai sabiedrības ir gan vecāki dzīvo vai vecāki dzīvo laukos, pašiem varbūt lauki īpašumu un pilsētā vai pierīgā, ja, kur ir stipri mazākas zemes, ja, tad, lai izvietot šos paneļus laukos daudz vienkāršāk. Un, teiksim, nu, ģimene, kurai bērni izauguši, katrs dzīvo pilsētā kādā dzīvoklī, ja tā ir iespēja no vienas vietas patērēt pat vairāk. Vietā šo saražotu enerģiju. Tagad par citu tēmu. Rudens ir arī ražas laiks. Nacionāla apvienība rosina samazināt to likmi, piemērot augļiem un dārziņiem arī nākamgad kādēļ. Nu, es neteiktu, ka mēs rosinām samazināt. Mēs rosinām atstāt šo pievienotās vērtības samazināto likmi Latvijā raksturīgiem augļiem un dārziņiem. Standarta likme ir 21%, šobrīd spēkā ir 5% likme. Šie 5% likme beidzās šogad? Nu, esošā valdība ir pieņēmusi lēmumu šo likmi nepagarināt. Ja, un 1. Janvārs ir tas datums, kad šī likme beigs pastāvēt. Ja, un es teiktu, ka te ir ļoti svarīgi gan uzņēmējiem, ja, jo viņi ir atzinuši vakardien arī mums bija tikšanās gan ar audzētājiem augļu dārzeņu, gan arī ar zemnieku pārstāvjiem. Viņi norāda, ka ir ļoti svarīgi, ka šī likme tiek saglabāta, ja, un viņi ir palīdzējis nozarei attīrīties, tik galā ar tiem uzņēmējiem, kur strādā ēnu ekonomikā, ja, tā kā arī pieaudzis tas saražotās produkcijas apjoms, tie uzņēmumi, kuri maksā nodokļus, tā kā ir virkni labu lietu, bet šeit ļoti svarīgi arī, kad galva patērētājs būs tas, kurš samaksās šo PVN pieaugumu 16%, ja, kas varētu būt tas
simtprocentīgi skaidrēs jau apjoms, kas parādīsies cenā no 1. Janvāra un iztēloties, ja tomāti un gurķi šobrīd maksā ap 2 eiro kilogramā veikala plauktā, ja tad tie būs papildus 30 centi no 1. Janvāra un inflācija tieši svaigiem augļiem jau, ja salīdzinām šī gada augustu par iepriekšējā gada augustu jau tā ir 10%, ja tā kā milzīgs pieaugums, kur jutīs katrs tām precēm, kuras tiek patērētas ikdienā, ja un mēs kā Nacionāla apvienība atbalstījām šo likmes saglabāšanu gan esot koalīcijā, gan arī opozīcijā mēs šodien sniedzam šo priekšlikumu un aicināsim arī atbalstīt koalīcijas partners, ja, jo gan Zaļo zemnieku savienība, gan progresīvie iepriekš ir bijuši atbalstoši, arī progresīvie savā priekšvēlēšanu vēlēšanu šajā programmā ir norādījuši, ka tas būs viens no tiem galvenajiem mērķiem, uz kuriem viņi strādās samazināt tiem pamatu produktiem PVN likmi un arī zemnieki ir bijuši, es teiktu, diezgan kvēli aizstāvi un nākuši ar šādām inicitīvām, tad nu jautāšu droši vien šodien no tribīnas, kas tad jums ir noticis, kādēļ esat mainījuši viedokli vai jaunā vienotība, nu tie nu gan, tie vienmēr ir bijuši pret šīs samazinātās likmes ieviešanu un no viņiem droši vien mēs īsti neko vairāk negaidām. Saeima šodien lems par Sanītas Osipovas iecelšanu augstākās tiesas senatora amatā. Kā balsosiet iepriekš komisijā Nacionālā apvienība bija pret, kādēļ? No Osipovas kundzes kandidatūra jau tika izskatīta iepriekšējā saimā un Nacionālā apvienība bija pret un arī nav nekas noticis tāds, lai mēs mainītu savu viedokli šajā saimā. Nu, tā kā es teiktu, ka šīs kandidatūras jautājums ir stipri politizēts ja, un var just, ka ir politiskās partijas, kas par katru cenu vēlas šo kandidatūru redzēt šajā amatā. Ja, un, nu, kā jau teicu, ja, mēs arī iepriekšējā saimā izdarījām izvēli un negrasamies mainīt savu pozīciju. Jā, un vēl visbeidzot, beidzamais jautājums saimē būs jālēm arī par to, par aizliegumu Latvijas sportistiem piedalīties spēlēs, kurās startēs Krievijas un Baltkrievijas sportisti. Kā balsosiet? Mēs no Nacionālās apvienības uzskatām, ka vēl aizvien, kamēr norit šis Krievijas izraisītais karš Ukrainā, Baltkrievija to arī atbalsta, ja tad nu, nav pieļaujama situācija, kad Latvijā varētu tikt organizēts sacenstības vai kādi turnīri gan nacionāla līmeņa komandām, gan arī profesionālajām komandām, ja kurā šo valstu pārstāv varētu komandas piedalīties. Ja, un tā situācija, kamēr Ukrainā mirst sportisti, ja, tad ļaut viņiem brīvi šeit piedalīties, nu, tas nav iespējams. Ja, un redzam, ka tāda starptautiska organizācija pozīcija lēnām pret Krieviju un Baltkrieviju atmaikst, ja, tā kā ir bijis lēmums arī futbolā ļaut piedalīties šim līdz 17 gadus veciem jauniešiem. Tā kā es domāju, ka tas arī ir uzdevums mūsu dažādām sporta organizācijām, federācijām, Olimpiskajai komitejai visos starptautiskos pasākumos, kurās piedalās skaidri paust savu pozīciju, lai neveidotos tiešām tāds atslābums un pēkšņi jau, nu, teiksim, Parīzē mēs redzam Krievijas komandu, kur iemaršē. Cerēsim, ka līdz tam netiksim. Šajā brīdī es jums saku lielu paldies par sarunu, tā kā saimā garām plaša darba kārtība, kolēģi tagad vārds jums.